Esiet sveicināti raidījumā Aizkulisēs. Atrodamies Daugavpilī, vienības namā, kur savu mājvietu radis arī Daugavpils teātris. Šodien uzzināsim vairāk par muzikālo pasaku pieaugušajiem pa Laimes lāča pēdām. Tas ir režisora Oļega Šapošņikova iestudējums Monika Zīles dramaturģijā. Jā, daži netikumi ir gluži kā nezāves, kas dīkst cauri gadiem un cilvēku likteņiem. Sofija, mēs par pogām nesarunājām! Kas ir šī izrāde? Pastāstiet, par ko tā ir? Notikums tiešām ir svarīgs, jo šī izrāde mums pašiem daudz ko nozīmē. Un skatītājiem, kā mēs jau zinām arī, izrādes libretu uzrakstīja mūsu, es jau varētu nosaukt šo aizgājušo, diemžēl, cilvēku par mūsu sargeņģeļi, Moniku Zīli. Viņa uzrakstīja šo libretu, jo izrāde ir muzikāla, līdz ar to tas nav, tā nav vienkārši luga, tas ir librets, bet pamatā ir Andreja Ūpīša suna ciemazēna. Ūpīša darbs bija domāts bērniem vai pusaudžiem, ka tāda pamācība. Bet mēs nolēmām pārveidot tā, lai arī pieaugušiem šis stāsts būtu saistošs. Kāpēc es teicu, ka mums pašiem šī izrāde ļoti svarīga? Tas arī ir tāpēc, ka gan pateicoties šai izrādē, gan pateicoties tam, kā mēs paši visu laiku cenšamies dzīvot pēc šiem principiem, tad esam jau atraduši to laimi, jo uzskatām, ka es atļaušos tā pateikt, ka strādāt Daugavpils teātri ir laime un palaimējies tiem, kuri šeit ir nokļuvuši, un kopā mēs būvējam šo mūsu laimes pili. Nāciet droši. Mēs jau nonākuši tajā vietā, kur visa tā galvenā darbība notiks, bet man ir jautājums par to, kas tad šajā izrādē piedalās? Ir mūzikas daļa, jā, ir arī aktieri piesaistīti, citi pastāstiet, kas tad ir tā komanda, kas darbosies šodien skatūs? Daugavpils teātris droši vien ir vienīgais uz doto brīdi teātris Latvijā, kam ir savi ne tikai aktieri, bet dejotāji un dziedātāji. Ak tā? Jā, tieši tā. Tie arī darbosies skatās. Tie arī darbosies, un bez tiem, kas ir, kā mēs teikt, teātra štatā, ir arī viesmākslinieki. Kopā ar Daugavpils teātra aktieriem izrādē piedalās arī Ilona Bagele, Dainis Kutelis, Atis Ieviņš, Alisa Mei un arī Jānis Jarāns. Pastāstiet tādu savu skatījumu šo izrādi. Kāda tā ir un ko mēs kā skatītāji varam sagaidīt? Nu, tas ir kārtīgs latgales šovs. Ja kaut ko gribu uzzināt pa Latgali un pa Laimes lāču pēdām, nu, te mīļa tādi mākslinieki uzstājās. Ilona Bagele no operas. Atis Ieviņš. Nu, es domāju, piesaižam, ne? Tikai tie. Nu, protams, arī Jānis Jarāns dažreiz tādi. Jā? Ziet, jā. Viņš arī? Nu, viņš tā ir kā cenšās visu to izrādu savilkt kopā, kā ir uzstādījis. Ir Oļegs Šapošņikovs. Es esmu te apkārt 10 gadi jau, un man nekādas 5-6 izrādes bijušas. 3 ir bijušas latgaliešu valodā, ko es spēlēju, ko es arī pārvaldu. Es esmu Daugavpils, arī Daugavpils teātris, bet vairāk kopā, nu, pēdējos gados kopā tiešām ar Daugavpils teātri. Arī latgaliski, jā? Šajā izrādē arī būs kaut kas dzirdams no jums? No manis nē, bet no pārējiem jā, jo es esmu teicējs. Es velku visu kopā, es vedu pavidienu cauri visai izrādē, ja? Un tad, nu, tā, nu. Tad papildus šovam izrādēji, un kas mums tur vēl bija, ir arī pasaka. Nu, pasaka, protams, pa Laimes lāča pēdām, tā ir Laimes lācis, tā ir vecā sena pasaka, kura vēl ar vienu visi tic, ka atvedīs to Laimes lācis, nes no kurienes, nu, tagad jāved no Eiropas, un tad būs visi Latvijā laimīgi.
Tikmēr Laura Daugavpils teātra aizkulisēs ir satikusi izrāžu vadītāju Saigo Kulovu. Viņa pirms izrādes sākuma rūpīgi uzrauga visu aizkulisēs notiekošo. Visi radošā procesā, re, kā vīri kaut ko vēl kārto. Jāpielīmē, kaut kur vēl jāpieprišiņā. Šī ir jūsu vietiņa? Šī ir mana vietiņa, kur ir vienmēr eksemplārs, ir dziesmu, teksti un viss, kas nepieciešams, lai aktieri varīja vienmēr ieskatīties. Jūs te esat arī visu izrādes laiku? Nē, es esmu visu izrādes laiku gan šeit, gan tur, gan visapkārt skatuvē. Izrāžu vadītājs ir tas, kurš redz visu, kas notiek uz skatuves, visu, kas notiek apkārt skatuvē, kam ir jāpalīdz ar parūku, kam ir jāpalīdz pārģerties, padot kaut ko paņemt un pārbūves un nu, viss. Jums apkārt ir tāds ļoti interesants noformējums. Vai tam arī ir kaut kāda nozīme? Jā, tā ir mūsu vēsture, kad pie mums, kad brauca ciemos, te kaut kur ir pat 70 kaut kāds gads. 79. Devītais un vēl kaut kā, nu, pa visiem šiem laikiem mums šeit ir visi uzrakstījuši, kas ciemojās, kaut kur uz sienām vēl ir palicis, nu, to mēs glabājam. Drīz būs pirmais zvans, ja? Jā. Tad kā tas notiek? Tātad, tas ir tā. Jāpaņem brille. Tātad. Uzmanības, skan pirmais zvans. Jākāp lejā. Jākāp lejā. Tā ir orķestra bedre, kur var nosēdināt orķestri, kurš izrādes laikā spēlē. Un darbība notiek uz skatuves. Šīs izrādes laikā pat jums šīs ir vesela. Šīs izrādes mums ir vienkārši izmantojami. Jā, mums ir iespēja izmantot. Jā. Paskatieties, kādos dziļumos mūs ieved. Jā. Es domāju, ne katrs teātris ar kaut ko tādu var lēkt. Šeit arī tas viss ir rekvizīts, kas darbojas. Kas viss tiks izmantot. Kas pa puķēm, kas pa ziediem, kas pa mākslas darbiem. Pistoli, ja ir šaujamais, tad tam ir jāizšauj, vai ne? Nu, jā. Kā gada savādāk. Au, mēs atkal nonācām te pat augšā. Jā, mēs atkal esam uz skatuves. Jā, paskatieties, cik skaisti. Pirms Vēras priekškars, izrāžu vadītājai aizkulisēs darāmā vēl ļoti daudz, jāpārliecinās, vai visi vajadzīgie tērpi ir savās vietās. Tad es šķiet paskatīšos, vai tas viss ir. Viss ir kārtībā? Jā. Jums ir ļoti interesanti kostīmi. Jā. Kā jūs tikāt pie tik interesantiem un īpašiem kostīmiem? Šī izrāde tapa tajā brīdī, kad bija pandēmija, kad viss bija ciet, un tad mums nācās vilkt no saviem kambariem to, kas mums ir, un izmantot tos veikalus, kuri tā kā strādāja. Tie bija celtniecības veikali, depo, un tāpēc nu, kostīmi ir unikāli, re, kur ir darba apģērbs, tāpēc nu, viss ir vot, tas, kas tāds. Šis arī ir kostīms poļu draugiem. Nu re, to arī var lieliski vēl. Dodiet man uzlaikot. Jā, lūdzu. Kā man iestāvētu šāds te tērps? Paskatieties. Tātad šis kostīms ir, kā jūs teicāt, poļu draugiem, jā? Jā. Jā, re, kā nu re. Varu skatīt. Drusīt uz muguras nedēr. Viņi mums arī tieši tāpat viss. Tieši tāpat. Jā. Tāds piegriezums. Tāds jā, piegriezums tāds. Patiesībā šie tauta sajiet vēlēk atgādina sivēnu cipšanu. Tloks uz milzīgs! A milzas anekušķīša! Nu ko? Kā ir būt teicējam izrādē, savīt dažādas notikumus vienotā stāstā? Protams, šī izrādāja pēdējā laikā ir ļoti reti, tad nu, vienreiz mēnesī, vienreiz pa diviem mēnešiem, un atcerēties to teksta krājumu, atcerēties tās dziesmas, kā tur, un te ir viss, tad dejas te ir, un tas viss tāds, tas ir kārtīgs mūzikls, nu tāds, nu, tas nav tā, nu, parasti tie skatītāji tā atnāk izgāž kājas, vai, nu, tad, nu, rādiet mums to mākslu tagad tā, ja, tā, nu, tā, nu, tad es stāvēju kulisī, tad skatos uz viņu, oj, čiuļas apbraukušie, interesanti cilvēki. Tātad tas viss ir atkarīgs no tā, kā mēs pašu lietas uztveram. Nu, bet pareizmītiņ.
Grimātavu teātrī ir tā vieta, kur pirms izrādes sākuma notiek visaktīvākā rosība. Laura kopā ar izrādes vadītāju Zaigu ir nonākuši šeit un satikušas kādu ļoti saudabīgu izrādes varoni – burvju navigātoru. Cik daudz to rūpību šis tēls prasa, lai sagatavotos izrādē? Viņam, re, kur ir jāuzlādējas, tad viņu ir jānoliek vietiņā, un tad man ir jānospiež podziņa izrādes laikā. Un... Viņam ir jau ievadīts, tur tas viņa tā navigācija, jā, kur viņam jā. Jāievad. Jā. Tā kā šis arī ir tāds īpašs tēls. Jā. Viņš tagad nobriest. Ja jā, viņš gatavojas. Jā. Grimātavā gaisā virmo matu, lakas un pūders marža. Krims un frizūra top arī izrādes dalībnieku vokālajai pedagoģijai Ilonai Bakelei. Tā atmosfēra ļoti laba, mēs satiekamies, mēs runājam, mēs uzzinām kaut kādus jaunumus un ļoti forši. Nu, un izrāde laimes lāds pa laimes lāču pēdām. Jā. Kā ir šī izrāde? Ir jautra, atraktīva priekš jums? Ko tā nozīmē? Jā, nu viņa ir jautra, atraktīva. Man arī patīk to, ka šī izrāde man nav daudz, kas jādara. Bet pārsvarā tas ir, esmu kā muzikālā vadītāja. Un tas ir nu, tā forši atnākt, un ka tev arī nav jāpiedalās ļoti daudz, tu vari klausīties, redzēt, nu, kaut ko palīdzēt, un tā forši. Kā jūs parasti jūtaties šeit, kad tiekat sagaidīti un uzņemti un sapucēt? Nē, nu ļoti silti, ļoti silti un labi jūtos, tas ir mans teātris jau vairāku gadu, vairāk kā 10 gadu sadarbība ar šo teātri. Te strādā mani studenti, te strādā mans aktieru kurs, ar kuriem, kurus es biju pats pirmais mans kurs, kā es strādāju kā pedagoģi. Un tagad strādā arī mani bijušie studenti, kā dziedātāji, kā muzikālo izrāžu dalībnieki. Man ir liels prieks, ka mūsu teātris attīstās. Un mēs ejam uz priekšu lieliem soļiem. Man vienmēr ir bildīte. Jā, es pati fotografēju, un es neatveršu tagad Ilonas telefonu. Tas nekas. Jā, mums ir bildīte no izrādes, un mēs tā kā parasti ielūkojamies špikrīti, paskatāmies vai nu tā kā lūk. Nu jā, ja tad foto arī, ir jā. Priekšā, tad arī tur visu var veidot. Jā, protams. Nu, un kā jums ir Daugavpils teātris? Tas ir nu, sirdī, dvēselē? Un... Protams. 10 gadus. Pirms 10 gadiem es atnācu uz Daugavpils teātri. Un mani pirmkārt uzaicināja kā fotogrāfu. Jā, un tad kādu laiku es arī tā kā dejoju deju trupā. Lūk, un kopš neilga laika es arī palīdzu mūsu Gatim. Viņš ir teātra profesionāls vizažists, jā, un mēs tā kā divatā arī krāsojam mūsu smukus aktierus. Raidījumu turpinājumā Nikija par izrādes kurioziem un dziesmām aprunāsies ar aktieriem un mūziķi Ati Ieviņu, bet Laura kopā ar izrāžu vadītāju Zaigu turpinās gatavoties izrādei. Iepriekš raidījumā aizkulisēs jau iepazinām izrādes vēstījumu režisora Oļega Šapošņikova skatījumā. Laura iepazinās ar Daugavpils teātra izrāžu vadītāju Zaiga Kulovu. Izrādē pa laimes lāču pēdām 3 suni ciema iedzīvotāji dodas ceļā, lai meklētu laimi un atvestu to mājās. Tomēr laimes meklējumos sunciemieši nonāk Eiropas plašumos piedzīvojot notikumu bagātību. Un arī izrādes tapšanas laikā piedzīvojumu netrūkst. Pastāstīt varbūt par kādu notikumu gatavojoties, kādi bija amzieri vai kaut kas tam līdzīgs. Vienmēr ir forši, kad aktieriem ļauts improvizēt, un tā mēs piedāvājam visu kaut ko. Protams, amizieri starp kolēģiem vienmēr kādam kaut ko ielikt somiņā, kādam kaut ko kurpītē. Nu, tas taču ir tradicionāli un nevar bez tā. Tā kā ar lielu prieku un gandarījumu darbojāmies pie šīs izrādes. Liela komanda šajā izrādē. Jā. Jūs zināt aptuveni, cik jūs esat uz skatuves? Uz skatuves kopā, kad beigās mēs visi iznākam, man liekas, ir 28. Gana daudz un daudz. Arī dažādi vecuma posmi noteikti, vai ne? Nu, paši mazākie gan nav, bet ir no 18 plus līdz 100. Jūs, kāda ir tā sajūta, kā auditorija ietver šo visu? Jo pasaka nav tāds ierastais, nu, mēs zinām, mēs lasām tās bērniem, bet paši varbūt retāk tās pasakas tā kā uzklausām. Es domāju, ka skatītājiem ir brīnums, ka viņš pie sevis šajā mirklī atcerās, hei, pasaka ir forši, vajadzētu mājā vēl kādu pasaku izlasīt. Un tieši teātris arī rada to sajūtu, lasam, daram un baudām pasakas. Izrādēja aktrise noskaņojas, pasakot skatuvē kaut ko labu.
Laimes loci rūkā gīvsim, čārvu pestēti mēs būsim. Kūpā ceļsim cīma saimi, atnesim mēs prīku laimi. Cik svarīgi ir tev pašai šādi, šis ir tas veids, kā tu noskaņojies pirms izrādēm? Pirms katras, jā, vajag samīļot savu skatuvi, jo tu ar viņu tajā brīdī šodien būs partners, lai viņi tev palīdz, dod iespēju nenokrist, piemēram, kaut vai, un te būs ļoti daudz cilvēku pēdu un dažādi cilvēku stāstu, un tie, kas šodien te kāps, lai palīdz arī tev enerģētiski. Tikmēr Zaigai ar Lauru vēl jāsteidz pielabot aktrises Ineses Ivulānas Mežels tērps. Šitāds pamats, un tad viņu stāvēja uz galda, un māksliniece uz manis viņu līmēja. Nu, tā arī bija. Nu, ja viņai viss tāds pamats, kā tu viņu dabū virsū? Kolēģi palīdz. Jā, šitā, ka aizlīmējam, pēc tam atlīmējam. Tā vēl viena. Pirms katras izrāda šitāds tas process. Jā, drusīja. Jā. Nu, ko tik tie tērpa mākslinieki neizdomā? Ko tik neizdomā, jā. Vispār, skočš teātrī tā ir ļoti laba manta. Visam noder. Visam. Pat tad, kad izrādes laikā noplīst kāds rāvēslēdzis, tad un nav laika. Nav karsti tādā tērpa? Karsti. Kurpes. Tas arī ir tāpat līmēts uz kājām. Auduma, tad auduma zābaciņa un aplīmēta ar skoču visapkārt. Ļoti nērti. Nu, ko suni ciemā vairāk var vēlēties? Nu, neko, tas ir šiks vienkārši, nu šiks kostīms. Sūnu ciemam pa pirmo. Sūnu ciemā nav labu dienu, mūgura slapja, kamēr atslidinājos. Vai tā atkala? Kāda atkala? Vakar uz lieveņu izlieju čipīti samazgatāts piņģarots vien bija, bet sasala. Vasala slidotava. Kas tev tur kabatā? Tā maizīte. Bišķi nopelējusi, bet tas nekas. Kādu var jau ar pienu vēl atēst? Var, jā. Un ciemā mēs maizīti nekad nemetam ārā. Zupiņu mēs nesam. Zupiņu. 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 Pēc izrādes nāciet uzcienāši. Tas vajag kāpostu zupīte. Smaigi. Vēl silta. Tiešām silta. Dažādība un bagātība. Tā var raksturot šo izrādi, kur vienā stāstā satiekas vairāki, tos papildinot skaņai un dziesmām. Sākumā ir tāda baismīga mūzika, jo mēs esam nonākuši pie raganas, un līdz ar to ir tādas drūmas tēmas. Pēc tam mēs esam krogā, dziedam krogus dziesmas, un tad strādnieku dziesmas, un arī bordeļa mūzika. Un, nu, visdažādākais amplua šeit mūzikā. Tā kā arī tās balss variācijas ir dažādas jāpiekop šeit. Tāpēc ir tik interesanti arī. Bet tad senāk, ka tu neesi, piemēram, viens tas drūmais vai priecīgais, tu esi visur. Ne, es uz katru ainu mainos kaut kas cits. Jā. Šis ir tāds vieglums, prieks, un tas ir tas, ko mēs dodam cilvēkiem un saņemam pēc tam pretī. Tie ir smaidi, tā ir komēdija pieaugušajiem. Un vieglums. Un prieks par dzīvi, jā. Nav pirms skatūs satraukums, nu gan jau tas ir varbūt mazāks, un mēs to varam tā kaut kā. Tas satraukums parasti ir kaut kādas pirms, nu 5 minūtes tieši pirms iznāciena, bet kā tu pirmo soli spēr, tad jau tu esi savā tēlā un tad jau aiziet. Galvenais, lai nekas neaizmirstās, jo, ja kaut kas spēkšņi sākās blackouts saucamais, nu, tad gan ir panika. Ir bijis tieši par šo izrādu runājot? Šinī nē, bet citos pasākumos ir bijis tā, ka nu, it kā jau ir mēlis galā, jau ir, bet kas tur bija tagad? Un kad tu sāci improvizēt vēl, viņi tad vispār zemē atveries. Un vēl jāpārbauda, vai izrādē ir gatavi visi mikrofoni. Cik te daudz ir tie mikrofoni uz skatuves? Šodien 21. Pirms izrādes jāpārbauda, vēl starp brīdī ir kaut kas jāpārbauda, lai nesanāk tā, ka sāk dziedāt un mikrofons nedarbojas. Vai tā kādreiz ir gadījies? Gadījies, jā. Un ko tad? Kas ir tas noslēpums, ko skaņotāji dara, ja sāk dziedāt un neskan? Nu, aizklausis ir cilvēks. Kurš var atrisināt šito problēmu, nu, ir... Nu, parasti ir rezerves mikrofons, jā, kuru padot uzreiz. Jā, jā, ir iespēja, tad stāv kulis un... un ātri mainīt kulis.
Bet ja jau viņš ir tur tā pielīmēts un pielikts. Viss ir atstrādāts. Jā. Tu gatavs izrādīt? Es esmu gatavs, bet es jums izstāstīšu vienu no tādu dzīves patiesību. Jā, es nezinu. Visiem liekas, ka šis ir parasts mikrofons. Ja? Tā kā nu, man? Nu tā kā jums, ja? Bet mums Daugavpils teātrī nav parasti mikrofoni. Skatieties. Ir 3-1. Tātad, tagad es runāju mikrofonā. Nākamais, kā var izmantāt, pirmais izsauc otro. Viņš ir kā rācija. Trešais. Trešais variants ir tāds, ka jā, halo, zvaniet. Tā kā mums ir īpašie mikrofoni, mēs esam gatavi izrādēt. Labu veiksmi! Diez kā gāja Laurai? Haha, Čelniki, man tiešām gāja ļoti labi. Iedomājos, es biju aizkulisēs un satiku tur to laimes lāci. Aha. Es uzzināju, ka aktieri šīs izrādes laikā nomaina pat vairāk kā 200 stērpus. Es savukārt sapratu, ka skatītāji patiesi ir iemīļojuši šo izrādi. Lai arī tā ir spēlēta jau 11 reizes, cilvēks cēlās kājās. Iespējams, tā bija tā mūzikas lieta. Bet kā tu pati domā, kur tad mājotas laimes lācis? Polijā, Vācijā, Amsterdamā. Nē, Laura, man liekas, ka tur ir tas stāsts kā ar brillēm. Mēs tās atstājam uz galvas un domājam, kur ir manas brilles? Patiesībā jau te pat vien ir. Nu, ko skatītāji, tad lai jums izdodas atrast to laimi. Uz tikšanos jau nākamreiz. Visu labu!